Re, viss ēters ir te! No jumta krītošais sniegs un ledus šosezonu Rīgā traumējis jau 11 cilvēkus un arī sabojājis ap 500 automašīnu. Turklāt gadumijā gaidāms atkustnis, kurām atkal sekos sals un šādos apstākļos lāstekas uz jumta veidosies vēl vairāk. Kā nam īpašnieki un atbildīgie dienesti tam gatavojas? Par to Ģirtas Zvirpuļa reportāžā. Kaut arī namsaimnieki kopumā, kļūstot arvien apzinīgāki, nosiltina jumtus, lai mazāk veidojas lāstekas un biežāk tīra sniegu, joprojām Rīgā un citviet Latvijā uz jumtiem veidojas lāstekas un sniega blāķi, kas rada bīstamas situācijas. Pašvaldības policija to apseko un uzdod sakārtot. Arī iedzīvotāji aicināti ziņot, ja ievērojuši bīstamas jumtu malas. Pašlaik no aptuveni 400 par ziemas lietām uzsāktajiem administratīvā pārkāpuma procesiem nedaudz vairāk kā 200 ir tieši par jumtu nenotīrīšanu. Sots par ietkas vai jumtu nenotīrīšanu var fiziskām personām sasniegt 350 eiro, juridiskām personām 1400 eiro. Turklāt, ja sniegs vai ledus jau nodarīs kaitējumu citu cilvēku veselībai vai mantai, tad cietušais no nama īpašnieka var piedzīt viņam nodarītos zaudējumus. Daļa namīpašnieku sniega tīrīšanas vietā izvēlas novilkt norobežojošo lenti gar savas ēkas fasādi un turēt to līdz pat sniega nokušanai. Pašvaldības policija uzsver, lentes neatbrīvo no pienākuma tīrīt jumtu. Tas var būt īstermiņa risinājums tieši šiem tīrīšanas darbiem, bet tas noteikti nevar būt kā risinājums, ka vienkārši sezonas sākumā novelkam lentu un tad pavasarī, kad viss nokuss lentu noņemam nost. Nu, tas ir pārkāpums. Visbīstamākās situācijas uz jumtiem veidojas laikā, kad atkusnis mijas ar salu. Nu, ja pakusīs tagad kaut vai tas mazais sniedziņš uz jumta, kurš it kā neapdrauda savu slīdēšanu, viņš sāks tecēt, pa naktīm uzsals un veidosies milzīgas lāstekas. Un tieši tāds mainīgs laiks tuvākajās dienās tiek solīts Latvijā. Tādēļ namīpašniekiem ieteicams neatlikt sniega tīrīšanas pēdējo brīdi, bet gājējiem būt īpaši uzmanīgiem. Ģirts Zvirbulis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.